Jau rīt, starp citu, pirmais koncerts kāda mūziķim, tas notiks Liepājā, un tas ir Gata Irbes jeb Mesa koncerts, un tas ir viens no trim viņa sērijas koncertiem, un pavisam tātad kopā būs trīs Valmierā, Rīgā un Liepājā. Un turklāt tie būs atšķirīgi. Liepājā notiks baltais koncerts, Valmierā zaļais, bet Rīgā sarkanais, un Gats mums pievienojas studijā. Labrīt! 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 Tavu koncertu sēriju sauc triptihs. Jā. Ko nozīmē tās dažādās krāsas un vispār, kas ir triptihs? Triptihs ir tas ir vairāk, es domāju, kad zinās mākslinieki, gleznotāji, jo tā ir glezna, kas sastāv no trīs daļām un veido vienu veselu. Tā kā mums ir tie koncerti, ja godīgi, viņi nav trīs, viņi ir četri, ir Valmierā ir divi pēc kārtas, bet skaitīsim, ka tie ir trīs, jā. Tā līdz ar to tas triptiks ir tādas trīs dažādi tādi notikumiņi, tās tā kā ceļojumi viņš, bet veido vienu veselu kaut kādu bildi. Lūk, un kāpēc dažādas krāsas? Tāpēc, kad mēs mēģinām kaut kā pielāgoties tai noteiktai vietai, piemēram, lielais dzintars ir vairāk balts, tad mēs apspēlējam to balto krāsu. Zaļais koncerts Valmierā, tur tāds teātris, tur vairāk kaut kā gaitas zaļais klāt, mēs paņēmam uz zaļo. Un sarkanais, protams, palādījums, tas tāds karstasinīgāks un emocijām bagātāks. Es domāju, kā jau pēdējais koncerts, tad arī sarkanais. Tas iešo cauri arī visur, skatuvē, tērpos. Jā, jā. Jā, pie tērpiem mums strādā Dana Lūsēna, paldies viņai. Un tad tas viss atspoguļosies visā, kā gaismās, tā es domāju, arī izpildījumā kaut kādā ziņā. Un tērpos. Jā, kā šī ideja par triptiku radās? Par triptiku, ja godīgi, man mājā viss sienas ir nokārts ar gleznām, un viena no sienām ir ar triptiku gleznu, Pauļa Postaža, tāda liela, un tad, tā kā mums bija tie koncerti trīs paredzēti, tad kaut kā tas viss tā savilkās kopā, tā glezniecība un mūzika, man tā iet roku rokā, tad tā savienojas. Tā arī savienojas, ja tu nekāds dziļāks domas nav baigās. Bet tas ir labi, ka mūziķis godīgi arī pasaka, nevis mēģina tā ievīt, ka tur ir kaut kāda dziļā doma, bet reizēm jau skaistums ir tāds, kā viņš ir tāds. Skaistums man apkārt ir visu laiku mājās, un katra siena, kā jūs pieminēji ar glezni, tad tas laikas un kaut kādā mākslā iekšā. Maijā iznāca tavs pēdējais albums Mesa, un tam būs veltīt arī koncerti, bet vai koncertos skanēs varbūt arī vecīgi gabali, kāds no vecījiem? Mums bija doma uz palādījumu bišiņ kaut kā atdzīvināt, varbūt kādu veco gačo gabalu no kaut kādiem 2000 sākumu kaut kādu, bet ar to posmu, kas ir bijis pirms kaut kādu gadu vai diviem, noteikti, ka nē, jo tas ir cits sajūts un gribās ar to jauno kaut kā tagad pakustēties. Jā, albumā mēs skan citādāks hip-hops nekā iepriekš. Tu pats saki, ka šeit esi kļuvis daudz nosvērtāks un arī daudz dziļāks. Vai jūta, ka arī tava auditorija, tavi klausītāji ir mainījuši? Viennozīmīgi, jā, viennozīmīgi. Es to arī redzu pēc atsauksmēm un pēc tā, ko runā cilvēku. Un viennozīmīgi tā ir, jo es domāju, ka šī muzika šobrīd tā esu, viņi tiešām ir nedaudz pieaugušākiem cilvēkiem. Bet, jā, albumā sadarbojies arī ar citiem mūziķiem, piemēram ar Agnesi Rakovsku, ar Igo, vai mēs viņus redzēsim arī šajos koncertos? Jā, jūs viņu redzēsiet, Igo būs Liepājas koncertā Lielajā dzintarā, kas starp citu jau gan arī izmalīgs ir izpirktas, nezinu, vai vēl biļetes palikuši, tā kā paldies visiem. Un Agnese būs, man liekas, tad uz Rīgu, pastīsimies, kā viņai jau viņa tiks. Jumprau būs Rīgas koncertā, un Valmierā būs Daluna, tāda jauna izpildītāja. Interesanti, tā tad arī viesmākslinieki. Valmierā, starp citu, koncerts notiks, kā jau tu teici, Valmieras teātrī, tā tad sēdošais koncerts arī kaut kas jauns tev, ne? Jā, tas ir sēdošais tādēļ, kad es gribēju kaut kā vairāk, šī albumā, Mesa albumā, vairāk tas akcents tiek likts uz liriku, uz tādu dziļāku domu, un kā jau jūs teicāt, tad viņš tāds nosvērtāks, tad man tā primārā un galvenā doma bija, lai cilvēks vairāk iefokusējās uz to liriku, nevis uz to kustību. Un tāpēc tie pirmie divi ir sēdošie, un pēdējais palādījums stāvošais, jo nebija opcija cita.
Kā bija, tā bija. Jā, savās dziesmās daudz runā par to, ka laiks ir jāizmanto liederīgi, ka galu galā ir jāizkļūst no tā vāveres riteņa darbs māja, kas mums tik daudziem ir realitāte. Vai tev pašam izdodas no šī vāveres riteņa izkļūt ārā? Es domāju, ka jā. Nu, man vismaz papildina un kaut kā bagātina tās lietas, kas notiek ap mani blakus kaut kādas lietas. Tās, pieņemsim, sports vai kaut kādas citas aktivitātes, kas tev ārpus darba tev liek justies labi. Un tad es vairāk par tādām lietām. Es domāju atrast laiku līdz cilvēkiem, savai ģimenei un kaut kādam sportam un tā. Respektīvi piepildīt to ikdienu un izrauties no riteņa. Ja? Jā. Mēs runājām arī pirms intervijas, es teicu, ka es tev disku esmu noklausies vismaz 30 reizes. Man ļoti patīk. Man tiešām ļoti patīk. Un tā ir tā galvenā doma, ko es arī no tava albuma saņēmu. Es ceru, ka tas arī cilvēks iespaidos. Tad citu par to iespaidu runājot, pozitīvo iespaidu, mēs digitālais albums. Visa nauda no tā iegādes aizgāja bērniem ar kustību traucējumiem un viņu rehabilitācijai. Šobrīd saziedot 17 000 eiro, palīdzēt 10 bērniem. Var turpināt arī ziedot un albumu iegādāties, bet vai plāno kaut ko līdzīgu arī nākotnē? Jā, viennozīmīgi. Tā sākotnē doma mums bija tikai uz divām nedēļām. Tā kā šo mēs labdarību palaist, bet tad es sapratu, ka nē, nu bija tik daudz labas atsauksmes no tiem bērniem un viņu ģimenēm par to, ko mēs darām, tad es izdomāju, ka tā nevar nogriezt, jo nebija visiem bērniem tas palīdzēs. Līdz ar to mēs to turpinam un noteikti ar nākamu albumu, pie kur jau mēs šobrīd sēžam, ar Arsturu Ulsmirus, ja, tāds ir jaunums. Un tad noteikti mēs ar viņu laidīsim turpat. Kad būs? Es ceru, ka šogad. Starp citu, mēs dabūjām gada zelta diska status par Mēs albumu. Tas ir ļoti apsveicams. Prieks par panākumiem. Jā, paldies. un tagad jau top jaunais. Jā. Es nevaru to. Es atvainojos māksliniekam. Es ne tāpēc, ka es necienītu. Es vienkārši nevaru to vārdu izrunāt. Es saku Gustavo. Jā, ok. Jaut, ka jums top kopējs albums. Un tas arī ir mākslinieks, kas man personīgi ļoti, ļoti simpatizē viņa mākslu. Apusēji.